Šodien mēs esam vietā, kurai būtu jābūt vissaulainākajai Latvijā. Bet saule šeit šodien nespīd, tāpēc meklēsim, kur to ieraudzīt caur cilvēkiem. Esam Saulkrastos, vietā, kas atrodas starp jūru un dzelzceļu. Un arī par šīs vietas nosaukumu rašanos dažādi stāsti meklējam. Viens no tiem saistīts arī ar pašu dzelzceļu. Stāsta, ka esot bijis tā, ka tas cilvēks, kurš izlēms to, ka šo vietu jāsauc par Saulkrastiem, piespraudis šeit šo zīmi ar nosaukumu Saulkrasti. Šeit iebraucas vilciens, kā arī šobrīd tas ir. Un tad, kad vilciena šoferis ieraudzīs to zīmi, tad bija skaidrs, ka jā, stacija Saulkrasti un vieta arī Saulkrasti. Bet mēs tomēr teikt, ka šī esot vieta arī, kur esot visvairāk saulaino dienu gadā. To mēs vaicāsim pašiem šiem Saulkrasti cilvēkiem. Jūs šeit stacijā gaidat? Saulkrasts Rīga. Saulkrasts Rīga. Tad jā. No kurienes jūs esat? No Saulkrastiem vai Rīgas? Vispār es esmu rīdziniece, bet visu vasaru 5 mēnešu dzīvoju Saulkrastos. Ko jūs darat Saulkrastos? Es esmu nestrādājoši pensionāri. Kā pats saprotiet, dārziņš, mājas solis. Nu, tā šis tas. Kā ir vai tās saulainās dienas šeit ir vairāk nekā Rīgā? Noteikti. Noteikti, jo es no jaunības esmu pietuvināta bijusi Saulkrastiem, tagad gan es dzīvoju 7. Vasaru, bet noteikti es to skaidru zinu. Un kā tas vietas nosaukums varētu būt cēlējis jūs prāt? Tāpēc, ka saulaini krasti. Es par to esmu pilnīgi pārliecināta. Nu, es nezinu, tā es domāju. Un kas ir tad, kad nespīd saule, piemēram, šādā dienā Saulkrasti? Kur to saule šeit tagad atrast? Savā sirdī. Savus mainiekos, nu kur vēl? Vai arī tajā dārziņā, tur noteikti arī? Nē, nu dārziņš, tas jau tikai viens nosaukums. Ir televīzors, drāmata, dators, viss ir, man šeit ir viss sērtības, tā kā es šeit dzīvoju tāpat kā Rīgā. Un kāpēc tad jūs braucat uz Rīgu, jājautā laikam? Nu, diemžēl uz tādu nepatīkamu pasākumu rīt 10:00 no rīta, bet lai paliek. Diemžēl, citādi nebūtu braukusi. Bet Saulkrastos jau var dzīvot visu vasaru un nemaz nedomāt par to, kas citur notiek. Protams, mēs jau arī ļoti ar vīru reti braucam uz Rīgu, tikai tādas klājas nepieciešamības dēļ. Mēs tiešām tos 5-5,5 mēnešus atkarībā no laika apstākļiem, mēs nodzīvojam Saulkrastos. 5,5 mēneši, tas jau ir mazliet vairāk nekā tā vasara kalendārā. Mēs atbraucam pus maijā, citreiz drusciņ ātrāk un pus oktobrī braucam projām, arī varbūt vēlāk, citreiz ātrāk, nu kā kuru gadu, kāds laiks. Kāds laiks. Jā. Nu, redz, nu jācer, ka šī vasara būs saulaina, tā kā šodien. Un sūtam kādam sveicienu. Kam mēs varētu aizsūtīt sveicienu? Diviem nevar, man ir divas meitas. Var mierīgi diviem. Nu, tad abām divām. Abām divām Jā. Meitām. Izvilksim arī kādu plati, kādu dziesmu, lai skan. Super. Goran Gora, zvaigznes. Nūre. No ciemiņiem nāk zvaigzne mājās Tā mirdzot saraustīti nāk Es atkal sāpēs iedomājos Viss varēja būt citādāk Ja nebūtu tā izgājusi, kur zvaigznēm nevajag iet, ja savā vietā degtu klusi, mēs būtu stiprāki mazliet. Nebūtu tā izgājusi, kur zvaigznēm nevajag iet. Ja savā vietā degtu klusi, mēs būtu stiprāki mazliet. Ja nebūtu tā izgājusi, kur zvaigznēm nevajag iet. Ja savā vietā degtu klusi, Mēs būtu stiprāki mazliet.
un jā, un laimīgāki arī. Bet nu nekā vairs nevar darīt. Cilvēki pie jūras dzīvoja ne tikai tāpēc, ka labs kūrorts, bet arī tāpēc, ka vieta, kur nodarboties ar zveju. Un zvejniekiem dodoties jūrā vienmēr ir vajadzīgas bijušas bākas. Šeit Caugrastos šī baltā kāpa ir bijusi tāda kā vietējā bāka, kur cilvēki redzējuši no tālienes, ka spīd saule pret baltajām smiltīm. Un lai arī šobrīd kāpa vairs nav tik spilgti balta, tā tomēr piesaista vietējos un šķiet, ka no otras puses ne no jūras, bet no sauzemes. Jo cilvēki šeit nāk un izskatās, ka viņiem patīk šeit atpūsties. Vai jūs esat vietējais? Esmu, jā. Un ko darat šodien šeit pie Baltās kāpas? Precās ļoti tuvi cilvēki un esmu atbraukuši uz Balto kāpu, jo šeit ir ļoti skaisti, neskatoties to, kas notiek ārā. Un lieliski pavadumu laiku, dzeram šampanieti un priecājumos par jauno pārijā. Tas ir Baltā tas. Kāpa ir tā vieta, uz kuru laikam jaunais pāris šeit bieži brauc. Nu, vismaz tie, kuri precās šeit fotogrāfēs, vai ne? Nu, brauc, jā, jo skats ir vienreizais un arī doma ir parūpējusies par to, lai šeit būtu laipa, līdz kurai aiziet. Tā tad ir uzcelt arī lapeni un tās ir tās lietas, kas uzrunā cilvēkus. Un es pieļauju, ka arī visa piebraukšana infrastruktūra ir padarīta tāda, lai tas būtu labvēlīgi visiem. Bet kā tad ar to sauli Saulkrastos ir? No saule ir tas ir tas pats, kas Liepā ir pilsēta, kurā piedzimst vēš, ja. Saulkrasti ir pilsēta, kurā ir saule un vienmēr tāda arī būs, ja. Visskaistākā un vissarkanākā. Vissarkanākā pilsēta. Jā, droši vien. Sarkanākā tādā ziņā, ka skats ir vienreizais un droši vien, ka tās krāsas mīs kopā ar dzeltenu, ja. Saules sarkanas, dzeltenas no rīta un vakarā. Tad karsta pilsēta sanāk? Ļoti karsta. Kā ir skaistāki Saulkrasti ir no rīta, tad, kad tā saule aust, vai tad, kad saule riet? Es pieļauju, ka tas ir atkarīgs no kompānijas. Vai nu tas ir no rīta, tad, kad viņa droši vien kad aust un ir skaisti. Protams, ja nav tik brīnišķīgs laiks kā šodien, ja, tad viņa ir dzeltena un vakarā sarkana. Nu, ja šogad Jāņos būs tas laiks tāds, ka nelīs lietas, tad droši vien, ka tas ir tāds labs veids pārbaudīt, skatīties saulu riet un drīz arī pēc tam saulu lēkt. Jā, beidzot, iesim ārā no tiem šķūņiem, kas ir padarīti par iespējām, kur atpūsties un nāksim ārā dabā un baudīsim lielisko laiku Saulkrastos arī. Noteikti. Kam mēs varētu nosūtīt sveicienu šobrīd? Nu, tad man ir jāizvalk dziesma un dziesma šajā brīdī ir Da Gamba. Mēs sūtam sveicienu Sandai un Sandim Putniņiem, kuri šodien ir aprecējušies, cik skanīgs ir gan vārds, gan uzvārds, un lai viņiem dzīvē izdodas un viss arī veicās.
šeit Salkrastos? Mēs braucām garām. Braucāt garām? Jā. Un ko tu te dari? Es biju atbraucis uz riteņbraukšanas nometni Zvejnieku ciemā. Un cik ilgi gāja nometne? 5 dienas. Ko var izdarīt 5 dienu laikā Zvejnieku ciemā riteņbraukšanas nometnē? Mēs bijām pie jūras, mēs peldējāmies. Bet tā bija tā kā atpūtas nometne vai tomēr sporta? Sporta. Treniņu nometne? Jā. Vai ir pošāk trenēties pie jūras nekā Rīgā? Pie jūras. Pie jūras. Un kā mammai šķiet, kādi ir tie Salkrasti tā ātri acu uzmetot? Nu tādi ļoti gari, cārbraudzot ļoti gari, bet nu, ļoti tādi nu, tā kā kūrārds, tā kā atpūta. Un kur tad tā pati saule varētu būt šodien? Kā tev šķiet, tu šeit tūmā nedēļa esi pavadījis, kā ir ar to sauli šeit? Dažas dienas ir saula bijusi. Šodien gan nav bijusi saula. Bet kā tev šķiet, vai tas pamatots tas nosaukums Salkrastiem, ka saula šeit vairāk būtu? Nē, es tādu nevajag. Var jau būt, ka ir. Jā. Kam mēs varētu nosūtīt kādu saulainu, varbūt sveicienu? Mēs varētu nosūtīt māsai, omai, uz Liepāju, vai ne, tētim, kurš ir Horvātijā, kam vēl. Otrai vecmāmiņai Dobelē. Ļoti daudz, jā. Ļoti, ļoti plaši pa visu Latviju varētu sūtīt sveicienus. Jā? Jā. Jā? Un tad izvēlamies kādu plati. Normunds Rutulis aizturi elpu. Aizturi elpu un ieklausies vējā, kas tev pie loga ir pieklaudējis. Varbūt, ka pasniegs ir atnesis zīmu, bet varbūt kāds tikai pajokojis. Nesteidzies, nesteidzies brīnumu gaidot, paies vēl stundas, simts gadi un laiks. Aiztecēs sudrabā lāsē parūti, izkūpēs rītausmā viegli kā tvaiks. Aizturi, aizturi, aizturi elpu, aizturi elpu, un klausies, kas ir piepildās, kas cerībām mirds. Aizturi, aizturi, aizturi elpu, aizturi elpu, un gaidi, kas būs, vai tur aizloga. Kāds izjūto mūs. Istaba tukša, kā izsmelta aka, muzikants spēlē šo dziesmu par sevi. Dziesmu par cerību aiz tava loga, dziesmu par laimi, kas pienāk, kas tev. Nevar jau zināt, kā būtu, ja būtu, nevar jau zināt, kas ārā tur stāv. Aizturi elpu un ieklausies sevi, cita neviena, ja līdzās tev nav. Aizturi, aizturi, aizturi elpu, aizturi elpu, un klausies, kas sirds piepilda acis, kas cerībām ir. Aizturi, aizturi elpu, aizturi elpu, un gaidi, kas būs, vai tur aizloga, kāds izjoko mūs. Aizturi elpu un klausies, kas ir piepildāsis, kas cerībām ir. Aizturi, aizturi, aizturi elpu
un gaidiņas būs. Vai tur aiz loga kāds izjoko mūs? Kāds izjoko mūs? Ko šodien darat šeit Saulkrastos? Tirgojos ar dārziņiem. Ar dārziņiem. Un kā šķiet, kur aug tie saulainākie un labākie dārziņi? Jaunjelgavas novadā. Jaunjelgavas novadā. Bet kā jums varbūt izskatās tie Saulkrasti? Vai ir saulaini vai nav? Nu, šodien tāds laiciņš apmācies, bet vispār man patīk Saulkrasti. Mēs pie jūras jau pastaigājam ar meitenīti. Un saulaini vienmēr bija. Šodien kaut kā laikam atvedām sliktu laiku. Bet sanāk tā, ka tie Saulkrasti esot nosaukti šādi, tāpēc, ka šeit esot vairāk saulaino dienu gadā nekā citvieta. Kā jums šķiet, vai tā ir vai nav? Nu, tik bieži es uz šeien, es neesmu šeit, bet vienmēr, ka braucām, vienmēr saulēns bija. Un kā paši cilvēki, kas nāca šodien pie? Oi, ļoti jauki cilvēki, vienmēr. Ļoti laipni, paldies vienmēr un atsaucīgi tādi un saprotoši un viss garšo. Un mums arī prieks censties, kā saka, strādāt. Jūs tā braukājot pa visām pilsētām, droši vien varat tos cilvēkus tā ļoti labi sajust, vai ne? Jā, kā kurā vietiņā. Mēs daudz pilsētām nebraukājam, bet kā kurā vietiņā. Ir kur tik tiešām tādi ļoti jauki cilvēki. Vai cilvēku noskaņojums mainās no tā vai ārā tā saule spīd vai nespīd? Jūs ziniet, nē. Šodien pat tā stipri lija, bet mums rinda stāvēja cilvēciņiem vajadzēja dārzenīt, tur redīsiņu vai tur salātiņu, viņš pirka. Vai zemenītes jau tagad sākās? Zemenītes jau pašas laik pasmēdīt. Jā, gribās kaut ko svaigu, galvenais svaigu, ka nav stāvējis dienām, kā saka, ka vakar plūkts vai vakar pusītē, jā, līdz tai tumsē, un no rīta kaut ko vēl piečubinu klāt to, ko nevar iepriekšējā dienām. Tas ir arī labi. Kam ir jābūt, lai dārzens izaugtu? Nu, saulītē ir jābūt, kam vēl ir jābūt? Pirmām kārtām jābūt labai sēklai. Un tad jau tad augs. Tam pašam sēklas sējam jābūt labam? Jā. Es runājos ar saviem dārzenīšiem, ka viņi tikko sāk augt, jau lien ārā maziņas lapiņas. Saka, nu, mēs jūs gaidām, tauta jūs gaida, audziet veseli stipri. Un vajag gan lietu, gan saulīti. Būtībā vajag visu. Nu, vējš tā īpaši nav vajadzīgs. Mums siltumnīcā tomāti auga, viņi tāpat tās ir savā starpā jāpapurina tie ziediņi, un tad viņi tur sačupojās tā kā. Un tad tur vējš it kā nav vajadzīgs. Bet, nu, varbūt, ka kādam vajag vēju, mums īpaši nē, lai rābulis zaļos nenokrāta. Bet, nu, gan saule, gan lietutiņš vajadzīgs. Un ko mēs varētu kādam novēlēt vai pasveicināt? Oi, pasveicināt varētu visas mūsu pircējus, labi, kas mūs pazīst, jā. Un mums dzīvo, man nelaiķa vīra radinieki šeit dzīvo pāri ielai uz stūrīšu, tur tādu mājiņu. Viņus varētu pasveicināt Marītu un Jāni. Tad Marītai un Jānim šeit pat uz Saulkrastiem sveicieni. Jā. Un izvēlkam dziesmu. Tā, Kārlis Kazāks, plūst pilna sirds. Ziet par lapām sārtā, tā
dzied par gaismu siltāk, tā ziemā šeit dziedāts vēl nav. Šodien saulkrastos saule nespīd, mēs satikām, manuprāt, ļoti daudz saulainu cilvēku, kuri visi zina stāstīt to, ka tā gaisma un siltums meklējums arī sevi un cilvēkos sev apkārt, kā arī pilsētā. Jo nākamajā nedēļā mēs dosimies uz citu pilsētu, kuru diemžēl nav pie jūras, bet tas nenozīmē, ka tur nav ūdens. Dosimies uz Vecpiebalgu, skatīsimies, kā zied ūdensrozes un meklēsim melodiskus sveicienus tur.